Tatjana Čirkova, kur šobrīd strādā biedrības Tavi draugi informācijas centrā, kurš tiek saukts arī par Pentagonu, Latvijā uzturas pusotru gadu. Pirms tam viņa ar vīru un trīs bērniem dzīvojuši Harkivas apgabalā, Krievijas okupētajā teritorijā pavadot 4 mēnešus. Mēs nokļuvām okupācijā, dzīvojām frontes līnijā. 5 kilometrus no mums atradās Ukrainas spēki, bet pie mums jau bija Krievijas karaspēks. Tāpēc pie mums šķiet bija visvairāk apšaudītā zona tajā brīdī, jo mūsu karaspēks centās atbrīvot teritoriju. Tomēr vietu, kur mēs dzīvojām, atbrīvoja pēc 10 mēnešiem. Mums pietika pēc 4 mēnešiem, sāka beigties ukraiņu produkti, tāpēc nolēmām braukt prom un izvest bērnus. Ģimene devās bēgļu gaitās prom no Ukrainas. Sākumā plāns bija atgriezties Harkivā, bet tā kā Ukrainā kara dēļ bijušas problēmas iegādāties degvielu, kas nozīmē, ka pārvietoties no vienas pilsētas uz otru kļuva sarežģīti, nolēma palikt ārpus valsts. Latvijā nonāca, jo šeit viņai bijuši vienīgie pazīstamie cilvēki ārpus Ukrainas. Es atcerējos, ka šeit dzīvo mans klases biedrs, kurš gadu pirms kara sākuma uz Latviju pārcēla savu biznesu. Mēs vērsāmies pie viņa. Viņš mums palīdzēja ar dzīvošanu un darbu. Vīrs tagad Latvijā strādā celtniecībā, bērni mācās skolā, savukārt Tatjana, ierodoties Latvijā, uzreiz pieteicās par brīvprātīgo biedrībā Tavi draugi. Tagad šī ir viena no viņas darba vietām. Viņa ir tā kā mūsu... Var teikt, biedrības seja. Tas viens no pirmiem cilvēkiem, ko Ukraiņi satiek, kad viņi atnāk šeit pēc palīdzības. Es nekad neesmu dzirdējis, ka viņa žēlotos par kaut ko. Jo patiesībā viņa ir viena no tiem cilvēkiem, kam varētu būt visskarbākais stāsts šajā, viens no skarbākajiem stāstiem šajā noktavā. Bet viņa vienmēr ir tāda ar pozitīvu, vienmēr ir drīzāk mūsās apurina, ja mēs sākam kāds žēloties, kaut kas ir tur tā vai tā, nu vai vienalga vai mēs vai Ukraiņi. Taņai vienmēr ir, nu kas, mums tur viss, tas ir viss dzīves sīkumi. Dienās, kad viņa ir šeit, es zinu, ka viss būs kārtībā, jo viņa ļoti uzticama un tāda kā savā ziņā klints ļoti daudziem no mums. Tatjana ikdienā palīdz ukraiņu bēgļiem adaptēties dzīvē Latvijā un organizē palīdzību. Palīdz tik gan pie pārtikas pakām, gan citām dzīvei nepieciešamajām lietām. Pagājušajā nedēļā man piezvanīja no Vecbebriem. Bieži zvana no Rēzeknes un lūdz vienkārši atbraukt un aprunāties ar viņiem. Kopš došanās bēgļu gaitās Tatjana pagaidām Ukrainā nav atgriezusies. Joprojām ir bail pēc tā, ko piedzīvojām tos 4 mēnešus. Pusotra gada laikā nereiz neesmu bijusi ciemos pie saviem vecākiem. Morāli tas ir ļoti grūti. Mums Latvija ir kļuvusi par otrajām mājām. Es to neslēpju. Tatjana arī pamazām mācās latviešu valodu un turpina savu darbu Pentagonā. Ir dienas, kad informācijas centrā pie viņas ierodas 30 cilvēku, kam nepieciešama palīdzība, un ir dienas, kad pat 300. Ulds Birziņš, Mihails Skrapkins, Latvijas televīzija.